Jo šo svētdienu mēs sagaidīsim vasaras svētkus, kas kristīgajā pasaulē ir trešie nozīmīgākie pēc lieldienām un Ziemassvētkiem. Un ar pamudinājumu apstājies, uzpildies, pacelies. Torņakalnā arī šogad notiks vasaras svētku citādais dievkalpojums ar mūziķu uzstāšanos un ziedojumu vākšanu kādam nozīmīgam mērķim. Šie svētki ir jau ikgadēja tradīcija Rīgas Lutera draudzē un uz sarunu mums šorīt pievienojas draudzes mācītājs Linards Rozentāls, kā arī mūziķis Kaspars Zemītis. Labrīt! Labrīt! Labrītiņš, labrītiņš! Es pieļauju, ka arī jūsos vibrē šīs emocijas tieši vai netieši. Ar vārdiem Latvija! Es saprotu, ka vakar pat nācās nedaudz ar koncertu tā iespringt. Nu, mēs pabeigt. Vakar spēlējām koncertu un spēlējām ar domu, ka klātesošie veči klausās to muziku, bet vienalga zina, ka īstais notikums tikai būs. Jā. Linda, šis ir tomēr tāds interesants fakts. Nu, to nevar saukt par tādu varbūt garīgu pieredzi, bet savā ziņā tomēr. Tas ir kaut kas tāds īpašā veidā vienojošs cilvēku saturu. Tas ir. Es domāju, ka un tas kaut kādā veidā arī rezonē ar šiem vasaras svētkiem, kas ir priekšā, jo runa ir par to, kas mūs var vienot. Kas mūs var vienot kā kopiena, kā sabiedrība, kas ir tā valoda, kur top saprotam ļoti daudziem un atšķirīgiem cilvēkiem, un kokie valoda ir viena no tām valodām. Bet ja mēs tā tīri no baznīcas, no ticības viedokļa pieejam, kas tad ir vasaras svētku būtība un kāpēc to ir svarīgi neaizmirst? Mēs jau kuro gadu rīkojam šo citādo dievkalpojumu, un šogad es tieši tā aizdomājos, ka vasaras svētki tiešām ir tādi citādāki svētki, jo Ziemassvētkos dzimst Kristus bērns, to mēs svinam, tas ir kaut kur ārpus mums, Betlēmē, Vildienas, Kristus nāve, augšām celšanās arī, tur cilvēki brīnās, skatās, kas tas ir, bet vasaras svētki ir runa par iekšējām pārmaiņām, par to, kas notiek cilvēku iekšpusē, un ka patiesībā bez šīm iekšējām pārmaiņām nav iespējams tālākais ceļš, bez jaunas saprašanas par kaut ko, par realitāti, par Dievu, arī bez savstarpējas saprašanās, bez satikšanās, un tas ir tas lielais vasaras svētku stāsts, ka nāk kā tas tiek aprastīts, nāk gars, un tas ir kaut kas cilvēkos iekšpusē, un tas maina. Un tad notiek kaut kas, rodās kāds potenciāls, es domāju, tādai pasaulē, tādai sabiedrībai, kas veidojās no savstarpējas cieņas, mīlestības, draudzīgumu, labvēlīgumu, uz šāda pamata kaut kas sākās. Un vasaras svētkos mēs to svinām, ka tas tā ir iespējams. Jā, kas pašķiet, ka šī svinēšana bez tevis Torņakalnā teju vairs nav iespējama, bet ko tev pašam nozīmē klātbūtne šajā citādajā dievkalpojumā un kas tad ir tas citādais? Nu, citādais dievkalpojums tas ir tas mirklis, kad tie cilvēki, kas ir baznīcā nācēji, viņi ierauga daudz mūzikas, daudz mūziķu, kas varbūt ikdienā baznīcā nespēlē. Un atkal tie, kas vēlas dzirdēt šos mūziķus un mūsu saraksts, tiešām lielisks Intars arī ļoti iemīļots un ilgadējs viesis, Intars ar abonamentu orķestri, citi zēni. Katrīna Dimanta, Kristīna Pāže, Karīna Tropar, Atis Viedri un Artefix LV, Liene Barons, mūsu draudzes kuris, kas dziesmu svētkiem jau gatavojas. Tā kā, vai visiem tiešām vietas pietiks? Nu, vispār, jā. Tā nav varēja. Nu, man ir sajūta, ka pietiks. Es tikai gribēju pielikt to, ka vasaras svētki, jā, tas ir tas brīnums, jā, tas svētā gara brīnums, un cilvēki bieži vien skatās un brīnās un nesaprot. Un es gribētu teikt, ka mēs vakar arī, mēs redzējām to brīnumu, mēs tā kā, varbūt pat visi neticēja, varbūt visi nesaprata, kā tas notiek. Tas vienkārši notiek. Un tas ir tik svētīgi, ka mēs varam būt liecinieki tādām lietām. Kaspar, ģitāra, protams, ir līdzi neizbēgami. Jā. Es domāju, ka tad kādu muzikālu pieskārienu jau šajās vasaras svētku sajūtās mēs šorīt arī. Jā, dzīves garša. Varbūt, ka tīri piemērots nosaukums skaņdarbam šai sajūtai. Thank you.
Latvijā! Paldies, paldies, Kaspar! Paldies, tiešām, paldies! Dzīves garša, stīgu garša. Un, jā, tas brīnums, kas vienkārši notiek, kuram vajag ļauties, atvērties un to pieņemt. Paldies, ka atnācāt šorīt. Un, paldies! Lai svētīgi un piepildīt arī vasaras svētki. Paldies! Paldies jums!